Gintai Krivkalnei! Aplausi! Ļoti labi, ka jūs vēl būsiet atpakaļ. Mēs vienmēr priecājamies jūs redzēt. Vai mēs esam gatavi turpināt? Kā jūtas līgotāji Krastmalā? Izskatās kā ārzemnieku pārsvarā, jo jautājums bija, kā jūs jūtaties. Viņi saka, jā, ļoti labi. Mūsu svētki šeit turpinās. Pēc pāris mirkļiem mēs šo to jums atkal piedāvāsim, jo šovakar programma ir diezgan plaša un pārsteiguma pilna. Nekur neizplīstam paliekam, tāpat pie skatuves un turpinām līgot Krastmalā. Tiekamies! Bet tagad DJs Kaspars Savinēskijs! We'll be right back.